Vēsturisks brīdis Eiropai, Ukrainai un arī mums pašiem. Eiropas Savienības valstu vadītāji vienojušies par iestāšanās sarunu sākšanu ar Ukrainu un Moldovu. Jā, savukārt Gruzijai nolemts piešķirt kandidātu valsts statusu, bet ar Bosniju un Hercegovinu sarunas sāks, kad tiks sasniegti atbilstības kritēriji. Jā, Savienības līderiem vēl jālēmj arī par 50 miljārdu eiro palīdzību Ukrainai. Ungārija šos lēmumus iepriekš solīja bloķēt. Un, lai uzzinātu vairāk tieši raidē no Briseles, mums ir pievienosies kolēģi Ilze Nagla. Jā, sveiki, Ilze. Tiešām šis ir pēdējo minūšu lēmums arī mums pirms panorāmas uzzinot. Lēmums par sarunu sākšanu ar Ukrainu un Moldovu ir pieņemts. Vai to izdevās pieņemt arī ar Ungārijas atbalstu, vai tomēr šīs ir 26 valstis un viņu lēmums? Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Laikam vairāk nekā mēs ar jums šeit Eiropadomē sekoja līdzi. Kijevā. Un jā, ir labas ziņas, beidzot, Eiropadomes prezidents Charles Michels ir paziņojis, ka ir vienošanās sākt iestāšanās sarunas ar Ukrainu, un tajā brīdī, kad šis lēmums, šī vienošanās tika pieņemta, tad Ungārijas premjeris Viktors Orbāns izgāja no Eiropadomes zāles ārā. Protams, iepriekš Briselē izskanēja pat spekulācijas, ka Vladimirs Zelenskis varētu šodien klātienē pievienoties Eiropadomei, taču vakar šis plāns tika atcelts, jo sanāksmes iznākums līdz pat pēdējiem brīdim bija neskaidrs, un Zelenskis tāpēc no rīta uzrunāja Eiropas līderus ar videokonferences palīdzību, liekot saprast, kas tad ir liks uz spēles, un iespējams arī viņa teiktais te pārliecināja citus. Paskatīsimies lūdzu. Dear colleagues, today... Dargie kolēģi, šodien ir tā diena, kad apņēmība būs vainu Briselē vai Maskavā. Cilvēki Eiropā nesapratīs, ja Putina apmierinātais smaids kļūs par atzinību jūsu sanāksmē Briselē. Un ierodoties šeit vismaz 26 no 27, Eiropas līderiem ļoti labi apzinājās situācijas nopietnību. Un lūk, ko viņi teica. Ja mēs radīsim spraudziņu savā vienotībā, to ļaunprātīgi izmantos tie, kas pakļauj Eiropas kontinentu briesmām. Es neredzu veidu, ka mēs varētu apstāties un Ukrainu neatbalstīt, jo tas nozīmētu, ka mēs koķitējam ar Krieviju. Es tikko runāju ar Viktoru Orbānu, viņš nāks aiz manis, tāpēc es runāšu īsi. Es to viņam apsolīju, jūs varat viņam uzdot jautājumus, bet viņš teica, ka viņš neredz iespēju tagad vienoties. Mēs esam mēģinājuši, tad mēs mēģināsim atkal. Un šis te mēģinājums, ko Kaja Kalasa tikko minēja, vismaz attiecībā uz sarunu sākšanu ar Ukrainu, ir Eiropai izdevies. Vai tam ir palīdzējis arī tas, ka vakar Ungārijai piešķīra 10 miljardus eiro, kas bija ilgstoši iesaldēta saistībā ar bažām par tiesu neatkarību Ungārijā? Tas nav skaidrs. Orbāns pats vismaz to noliedz. Un lūk, ko viņš teica. Mēs neesam šeit, lai taisītu biznesu. Te nav kaulēšanās vai darījums. Mēs iestājāmies par principiem. Pie tam Ungārija nesaista Ungārijas lietas ar Ukrainu. Tas nav mūsu stilā. Lūk, tik kā tik principiāli sevi parāda Ungārijas premjerministrs, bet šobrīd līderu sarunas, protams, turpināsies, jo ir vēl jautājums par 50 miljardu eiro palīdzību Ukrainai, un tas ir jautājums, kas arī ir šajā Eiropadomē jāatrisina. Kolēģi? Jā, jau skaidīsim turpmākās ziņas. Paldies tev par šo Josināglu no Briseles. Ziņoja, tur Eiropas Savienības līderi vienojās par iestāšanās sarunu sākšanu ar Ukrainu un Moldovu. Jā, un jāsaka, savu attieksmi un arī savu reakciju tūlīt arī pat pēc šī ziņojuma un lēmuma ir paudus arī Ukrainas prezidents Valdimirs Zelenskis, sakot, ka šis lēmums ir pieņemts un pateicās visiem, kas pašie pie šī lēmuma ir strādājuši, lai tas tiktu realizēts. Tāpat arī viņa citāts Jāna bija. Vēsturi veido tie, kas nepagurs cīnīties par brīvību. Jā, tālūk reaģējis ir Ukrainas prezidents, bet šajā mirklī mums ir iespēja sazināties arī Latvijas ministra prezidenta Eviku Siliņu, kur šobrīd arī, protams, atrodas Eiropadomē un piedalījās arī šī vēsturiskā lēmuma pieņemšana. Aiziet sveicināt, vai dzirdat mūs?
Jā, labvakar. Jā, labvakar. Tātad esam saņēmuši šo ziņu, gaidīto ziņu par sarunu sākšanu ar Ukrainu un Moldovu. Un pārfrāzējot jūs vēl pirms šī balsojuma, mēs neesam apstājušies, Eiropa nav apstājusies, Eiropa ir gājusi tālāk. Vai šajā balsojumā tiešām arī Ungārija deva savu jāvārdu, jo, kā mēs dzirdējām no savas korespondentes, Ungārijas premjerministrs pēc lēmuma pameta zāli, bet vai viņš atbalstīja šo lēmumu? Katrā ziņā, es domāju, pats svarīgākais ir tas, ka šis ir vēsturisks brīdis. Mēs uzsākam sarunas ar Ukrainu un Moldovu par pievienošanos Eiropas Savienībai. Eiropas Savienība ir spējusi pierādīt, ka viņa var pieņemt lēmumus un panākt rezultātu, un Putins ir zaudējis. Un, manuprāt, tas ir pats svarīgākais. Tas, kā Orbāna kungs izgāja no zāles, parāda, ka viņš nevarēja atrast sevī spēku pievienoties 26 dalību valstu lēmumam, bet labā ziņa ir tā, ka 26 dalību valsts bija pilnīgi vienotas tajā, ka Ukraina ir jāatbalsta. Bez mūsu atbalsta, bez Eiropas Savienības atbalsta, Ukraina nevar turpināt būt šajā situācijā. Ir pilnīgi skaidrs, ka viņiem ir vajadzīgs mūsu gan šis morālais atbalsts, kas dod cerību, ka Ukrainas cilvēki ir piederīgi Eiropas Savienībai. Ne tikai tas, ka viņi ir piederīgi Eiropai, bet Eiropas Savienībai. Un tas bija tas svarīgākais, kas mums šodien bija jāizdara. Es vēl esmu procesā, man ir tagad neliela pauze, un turpināt sarunas par daudzgadu budžeta pārskatu par šiem 50 miljardiem Ukrainai, un sarunas nav vieglas. Un saruna tiešām ir ļoti detalizēta, bet tas, ka mēs spējām visi panākt pretī viens otram un šādu kompromisu atrast, manuprāt, tas bija spēcīgi, ir arī piešķirts kandidāts valsts status Gruzijai un ir pievienošanās sarunas ar Bosniju un Hercegovinu panāktas tajā ziņā, ka tad, kad viņas atbildīs kritērijiem, tā kā es domāju, šodien pat tiešām ir vēsturisks brīdis Eiropas Savienībai. Un mums tas ir pienācīgi arī jānosvin un jāatzīmē, ka mēs tomēr esam stiprāki nekā varbūt reizēm mēs par sevi iedomājamies. Bet sakiet, vai, protams, jā, šis lēmums jānosvin, bet vai līdz ar to tūlīt nav jāsāk arī domāt un diskutēt par to, ko tad darīt tālāk ar Ungāriju, jo, ja jūs sakat sarunas, tā tad atbalstīja 26 no 27 dalību valstīm. Es domāju, ka ir vēl noteikti svarīgi šie lēmumi par finansiālo atbalstu. Mēs turpināsim šodien un varbūt pat arī rīt diskutēt par šo finansiālo atbalstu, jo Ukrainai ir tikpat ļoti, kā ir vajadzīgs politiskais atbalsts, ir vajadzīgs arī šis finansiālais atbalsts. Un jautājums par Ungāriju, es domāju, nav pirmo reizi mūsu visu ziņu lentēs, un tas noteikti nav varbūt šīs reizes lēmums. Tas nav varbūt šīs reizes darba kārtībā. Svarīgākais ir neatņemt Ukrainai, Moldovai šobrīd šo vēsturisko brīdi un tiešām cerību cilvēkiem, ka Eiropa ir kopā ar viņiem. Jā, un vēl arī noslēdzošais jautājums par šo nākamo lēmumu, jo jūtams arī, ka šis pirmais lēmums, kas, par kuru mēs nu pat esam arī visu uzzinājuši, šis vēsturiskais lēmums tiešām ir arī pacilājis jūs, bet vai jūs domājat, ka šis nākamais lēmums, par kuru ir jāpanāk vienošanās par šo 50 miljārdu eiro palīdzību, varētu būt arī izšķirošais tālākā šajā nostājā, un kā jūs teicāt, nu Putins ir zaudējis šajā iepriekšējā lēmumā, vai šī ar šo palīdzību nu būs gana? Lai mēs galīgi parādītu šo savu pozīciju un iespējams galīgi parādītu šo nostāju, pēc kuras arī Krievija mainītu savu taktiku? Es domāju, ka mēs varam atbildēt par to, ko dara Eiropa, ko dara Latvija, Baltijas valsts. Mēs noteikti nevaram atbildēt par to, ko darīs Putins, bet es domāju, ka Putins nebija rēķinājies ar tādu Ukrainas pretsparu jau 2 gadus atpakaļ. Viņš nebija rēķinājies ar tādu Eiropas vienotību, pasaules vienotību atbalstā Ukrainam. Un es domāju, ir skaidrs, ka šobrīd neiet viegli diskusijās par budžetu, jo patiešām šie izaicinājumi ir lieli, un mēs visi zinām, kādas inflācijas sekas ir katrā no mūsu dalību valstīm. Tāpēc lēmumi patiešām ir jāpieņem tādā diezgan sāpīgās diskusijās. Bet visi saprot, ka bez drošības Eiropā pie mūsu robežām mums nebūs arī šī pārējā drošība Eiropā, jo ienākot Krievijas karaspēkam, ienākot Ukrainā, tas tikpat labi var arī iet kaut kur tālāk. Tāpēc šis finansiālais atbalsts ir viena daļa no mūsu palīdzības,
Bet es domāju, mēs noteikti vēl turpināsim sarunas, un katra dalībvalsts jau vēl palīdz arī divpusēji. Arī Latvija palīdz divpusēji, arī daudz citas valsts to dara. Es domāju, šis ir tikai tāds Eiropas Savienības kopējais atbalsts, nerunājot par to, ko katra no mūsu Eiropas Savienības dalībvalstīm vēl dara individuāli. Paldies jums par sarunu šajā vakarā, un tikko sazinājāmies ar ministru prezidentu Eviku Siliņu, kur šobrīd atrodas Eiropadomē, kur tātad burtiski pirms pārdesmit minūtēm ir pieņemts šis lēmums, kas ir vēsturisks lēmums par Eiropas Savienības vienošanos sākt iestāšanās sarunas ar Ukrainu un Moldovu, ko arī Ukrainas prezidents nodēvējis kā ļoti vēsturisku brīdi.